zināt, ka atslēgas uz uzņēmuma datubāzi ir tikai uzņēmuma darbiniekiem? Ko, kad un kam ziņot, kādu no tām mētājas uz grīdu? Data can be fun? Data can be fun! Un 13. martā mums ciemos būs Datvalsts inspekcija. Rimi. Vilgerts. Datako. Un Vīlants Associates. Un daudz interesanti uzņēmuma auditorija. Tiekamies! Tiekamies!